otrā diena. Esam Bruklinā. Ejam meklēt, kur var paēst brokastis. Esam baigā ebreju rajonā. Visi tikai tajā čalīšu, tajā matiem sprūdē. Vēlamies tās baigā. Visiem ir miniveni. Šurā dekāpē. Hondas, Toyotas vai Nissan. Tādi visiem tādi. Nezinu, kas stils. Nu, te ejam vēnām uz Brooklynā tilts. Brooklyn Bridge. Atradām normālo amerikāņu ēstuvi. Brokastis paēdām nenormāli lielu porcijas un baigi porcijas. Un vēl joprojām esam tikuši līdz Brooklyn tiltam. Lēnā garā ejam. Un tagad rikķi pieēdāmies. Un tad jau gan jau nokļūsim drīz kaut kad, kur mums vajag. Un šitā ir tāds, jā, standarta amerikāņu brokastis ēstuvi. Sēžam partiņā, iesim tu līdz lejā uz metro un brauksim uz māju pusi. Baigi nosteigās baigi. Iedu nākstrādu.